Maija Malkalna, tautstērpu darinātavas Austras raksti vadītāja. Pirms vairākiem gadiem Jelgavā dibinot darbnīcu, pilnīgi loģiski šķita, ar ko būs jāsāk, tie būs greznie Zemgales bruņķi, kas raksturo arī Zemgales tautstērpu. Tika sameklēta velkamā iekārta, tika sameklēti rokturīši, piemeklētas atbilstošas stelles, lai varētu šādus bruņķus noaust, jo nekurās katrās stellēs var uzstādīt šo te velkamo iekārtu. Kas bija svarīgi, bija ļoti svarīgi, lai stellēm būtu gara aizmugure, lai varētu ielikt šīs te daudzās nīšu kārtas, kuras skaits pat var sasniegt līdz pat 24. Ilgs laiks pagāja, kamēr stelles vispār sapratām, kā sakārtot, lai viņas darbotos. Šķīriens neveidojās un nevarēja rakstu izaust. Un tad tikai ar tādu loģisko domāšanu vairāku stundu un dienu garumā sapratām, kā šis sarežģītais mehānisms vispār darbojās. Man ir prieks un lepnums par katru audēju, kas sauž ar šīm unikālajām stellēm, kas izauž šos greznos rakstus, kā arī jebkurš tautstērpa nesētājs, deju kolektīvs vai folkloras kopa, kur ar godu un cieņu nes šo te Zemgales tērpu, šos te greznos Zemgales bruņķus. Es esmu Velta Leja un vadu Dimzēnu 27 gadus. Un man ir tas gods un priecāties par Zemgales skaistiem tērpiem. Un ja Dimzēns brauc kaut kur ar dziedāšanu un spēlēšanu, tad neapšaubāmi velkam savus goda drānas. Un pārsvarā tie ir šie skaistie rozīšu bruņķi. Tā ir tāda savāda sajūta, kā arī audējs, aužot šos bruņķus, domā par cilvēku, kas viņus valkās, kur viņus valkās, uzvelkot visas pārējās tautastērpa sastāvdaļas un tad beidzot bruņķus. Tad cilvēks jūtas tāds līdz galam noformējies, tāds svinīgam gadījumam. Un mums nāk klāt gan Zviedrijā, gan Latgalē un saka, cik jums skaisti bruņķi. Kā uz godiem es viņus velku. Kā uz svētkiem. Lai Zemgales novada dejotāji, dziedātāji, kā arī vienkāršie iedzīvotāji, kuri vēlas sev Zemgales tautastērpu, varētu ar tiem greznoties gan šeit Latvijā, gan visā pasaulē, ir svarīgi saglabāt šīs prasmes. Zemgales bruņķu greznums un specifika ir tieši šajos skaistajos rakstos, kurus var izaust šādās stellēs. Tās ir gan rozītes, gan saulītes, gan palmītes un krabīši. Šāda veida aušanas tehnika nav nekur citur Latvijā. Ar ko pats aušanas process atšķirās? Atšķirās ar to, ka raksts tiek ielasīts, jeb izraustīts, tātad ar šiem te saucamajiem puļķīšiem, jeb kā mēs viņus dēvējam par pupiņiem. Katrs raksts tiek izzīmēts, un katrai raksta daļai ir savs numuriņš, un tad pēc tiem numuriņiem skatoties arī tos puļķīšus norauj uz leju. Īpatnēji ir tas, ka raksts veidojās ar kreiso pusi uz augšu, labā puse ir apakšā. Uz augšu tiek paceltas mazāk nīškārtas nekā paliek lejā. Ja, un tad tas būtu darbietilpīgāk. Tiek pacelts mazāko puļķīšu skaits, un tad sanāk tā, ka tas raksts ir auduma virspusē. Mūsu darbnīcas durvis vienmēr ir bijušas atvērtas visiem interesantiem, gan pieaugušiem, gan bērniem, gan skolu jauniešiem. Rādot un iepazīstinot ar šīm stellēm, ļaujot izmēģināt, kā ir viņās aust, cerībā ar to, ka kādam tas šķitīs interesanti un arī viņš vēlēsies aust ar šādām stellēm un tādējādi saglabājot šo tradīciju un aušanas prasmes.